Nu, mans vārds ir Gatis, uzvārds Rupeiks. Kopējais medību stāžs man ir 35 gadi. Mediju beidzamos gadus kolektīvā valgums. Esmu bijis vairākos kolektīvos, bet beidzamie gadi te pati pie mājām. Medības, tas ir kaut kas pasakains, skaists, miers, atpūta, pie dabas. Citreiz arī adrenalīns. Kādam ieroci medībās es dotu priekšroku, atkarībā tas ir droši vien no medībām. Ja teiksim kaut kāds putnu medības loģis, tā ir viss, ja, bet ja ir lielie dzīvnieki, tā ir karabīna, viennozīmīgi. Nu, dzinēja medībās varbūt man domas dalās, vai ar karabīnu, vai ar bisi. Jo, teiksim, mūsu medību platībās nav tā, ka ir tikai kaut kādi lauki. Ir ļoti daudz arī nacionālais parks, kur, teiksim, ar to karabīnu izšaut ir diezgan sarežģīti. Ja? Tad ir citreiz medībās jāņem ap divi ieroči līdzi. Kādiem medību ieročiem es mediju agrāk? Jā, interesants. Mans tas rezultāts, kā es nonācu pie R8. Pirmā karabīna man bija tika. Ar to es nomedīju kādu gadu. Paskatījos internetā visādas lietas. Gribējās kaut ko labāku, modernāku, drošāku. Nākošā man bija sako. Tad ar to es nomedīju diezgan ilgi. Gadus 5-6 apmēram. Un tad medību biedram savaidzējās karabīni, aizbraucām līdz Rīgai un iegājām veikalā. Un 202. Zauveru ar tādu pašu, teiksim, to pistoles roku turīt ieraudzīju veikalā. Viss man viņš iepatikās un viss es viņu iegādājos. Un mediju ar viņu arī kādus gadus, 3-4. Un tad sanāca tā, ka manam brālēnam arī bija vajadzīga nepieciešama karabīna. Un aizbraucām līdz Purnavu Muižai. Tā, sākām ar viņu. Un kā es paņēmu rokā R8, tā man zauvers vairāk nebija vajadzīga. Tā man viņš iepatikās un tagad ar R8. Kāpēc R8 no Blaser? Nu, paņemot viņu rokā to plinti, te ir viss tik ergonomisks, teiksim, nu, manam satvērienam, ja? Un tas taisnais aizslēgs, tā arī vēl bija tāda liela, man doma, vajag, nevajag, bet tad, kad es to visu paņēmu pārslēdzi, es sapratu, ka zauvers viņam klāt nestāv. Ja, te tā viss tas nostrādāts, apstrādāts, vienkārši ir forši. Piemetot lecā, viss ir, viss tev, kur ir tas, viss stāv. Tā vajag. Nu, tā ir tāda sakritība, vai pašam, kas manī ir noticies, bet lieta ir tāda, kad medijot ar 8, man dzīvniekam nav bijis vairāk atkārtot jāuzšauj. Ir tā, kad ar pirmo šāvienu dzīvnieks guļās. Un tas tā ir interesanti. Jā. Acīm redzot, tā ergonomika viss kā sanāk, ka iepleco, notēmē un izdara precīzi šāvienu, spēlē kaut kādu lomu. Bet ir arī viena interesanta lieta, kā ziemā tas bija, uz meža cūkām, gaidi, bija mīnus, bija nosalis. Un mīnus, ne mīnus, es nezinu, kā sanāk, bet šim ierocim optika ir ļoti zema, un lai ieslēgtu, atdrošinātu, nu, lai uzvilktu sprūdu, jā, tad man bija sanācis tā, kad ir cūkas, viss ir, un es lēnām slēdzu un nevaru ieslēgt. Atslēdzās atpakaļ. Slēdzu, nevaru ieslēgt, atslēdzās atpakaļ. Un uz trešo reizi, vai bija es nosals, vai rokas nosalušu, vai vēl kaut kas. Bet, nu, tad izdevās, un arī, protams, raidīja precīzi šāvienu viss kārtībā, bet tajā sāku jau uztraukties. Es tēmēju, un nevaru ieslēgt, bet, nu, beigās viss bija kārtībā un izdevās. Domājot vēl par nākošo ieroci, tad man ir doma mazāku kalibri iegādāties mazajiem plēsējiem. Ja? Un tad es biju tā svārstījos, vai nu cits ierocis, vai tomēr R8 mainīt pret mazāku kalibri. Ja? Jo viņš ir vienkārši ideāls. Te var nomainīt stobru, visus pārējos mehānismus un pāriet uz mazāku kalibru. Un tas viss iespējams ir Purnavu Muižā. To var viss izdarīt, sakārtot.
izmēģināt šautuvē ierocis, kā viņš iet. Ja kāds šaubās par ieroču iegādi, kur, ko, kā darīt, vai pirkt no rokas vai veikalā, viennozīmīgi veikalā. Ja? Un Purnavu Muižā tas ir iespējams izdarīt. Ieroču klāsts tur ir ļoti liels. Veikala pārdevēja ļoti pretim nākoša. Viss iespējas, Purnavu Muižā.